Kas ir vērtīgāks, lats vai eiro? Ir dzirdēti viedokļi, ka Latvijai nav prātīgi atteikties no ceturtās vērtīgākās valūtas pasaulē par labu eiro, kas esot nevērtīgāks. Salīdzinot nominālu vērtības, lats tiešām ir vērtīgāks par eiro. Tomēr valūtas vērtību un tās lietotāju pārticību nenosaka naudas nominālu vērtība. Lati un eiro ir vienlīdz vērtīgi. Mūsu ieņēmumi, tāpat kā izdevumi, šobrīd ir izteikti latos, bet lietojot eiro, ieņēmumu un izdevumu attiecība nemainīsies. Japānas jēnas nomināla vērtība salīdzinājumā ar latu vai eiro ir vēl nevērtīgāka. Taču tas nebūtu nenozīmē, ka japāņi dzīvo tas sliktāk par latviešiem. Eiro ir izdevīgāka valūta tās plašā pielietojuma dēļ. Ar eiro norēķinās visā eirozonā.